Šīs dienas svēto rakstu lasījums ir no pirmā psalma. Svētīts, kas ļaundaru padomā nestaigā, uz griecinieku ceļa nestāja un paļātāju pulkā nesēž. Kam par kunga likumiem prieks, kas dudina viņa bauslību dienu un nakti. Tas aug kā koks, kas stādīts pie ūdeņu straumēm. Augļus tas laikā nes, lapas tam nenovīst. Ko tas dara, viss izdodas. Bet ļaundariem tā nav. Tos kā pelavs putina vējš. Tāpēc ļaundari nepastāv tiesā, nec griecīgie taisno draudzē. Jo taisno ceļu kungs zina, bet ļaundaru ceļš ir pazušana. Tie ir svēto rakstu vārdi. Pateicība Dievam. Bībelē ir daži tādi teksti, pie kuriem patiešām var atgriezties atkal un atkal, mēģinot tos pārdomāt. Un man liekas, viens no tādiem ļoti slaveniem fragmentiem ir tieši pirms mirkļa dzirdētais pirmais psalms. Viegli atcerēties, pirmais no visiem. Un kā jūs to daudz zināt, vecās derības psalmi bija ļoti vienkārši izsakoties jūdu dziesmu grāmata. Tā bija lūkšana grāmata. Sarakstīta īpašā dzejas formā, lai to varētu gan lasīt, gan izrunāt, gan, jā, arī dziedāt. Un es jūs aicinu šajā vakarā aizdomāties, ka, manuprāt, tas pats par sevi ir viens tāds ļoti interesants un apdomas vērts fakts. Ieklausieties rūpīgi. Tātad tā ir sākotnēji cilvēku dažādu autoru radīta lūkšanu grāmata, kurā tiek izteiktas visnotaļ dažādas, ļoti pretrunīgas, katram no mums, protams, arī pazīstamas cilvēku emocijas, dažādi lūgumi. Bet kādā brīdī šāda lūkšanu grāmata kļūst par daļu no svētajiem rakstiem, par kuriem savukārt mēs sakam un apliecinam un ticam un esam dzirdējuši, ka šie raksti nav tikai cilvēku vārdi par Dievu, bet paša Dieva atklāsme. Vārdi, caur kuriem mēs iepazīstam to, kāds Dievs ir. Nu, kā tad tā? Mūsu lūkšanas, kā vārdi, caur kuriem mēs iepazīstam Dievu. Vai tad ne drīzāk cilvēku? Taču šim faktam varētu būt vairāk skaidrojumu. Sākot varbūt ar to vienkāršāko iespēju, ka šādā veidā mums tiek rādīts, ka mūsu rīcībā ir šie psalmi, kas māca mūs lūgt un uzrunāt Dievu. Tiešām ir ļoti no svara, kā mēs savās lūkšanās Dievu uzrunājam, kā mēs viņu saprotam, jo tas dod noskaņu pilnīgi visam, kas tajā mirklī notiek. Taču varētu būt arī drosmīgāki skaidrojumi, kuri tad aicinātu mūs aizdomāties par to, ka Dieva klātbūtne cilvēkā kā reiz visvairāk izpaužas tieši tad un tieši tur, kur mēs ilgojamies pēc Dieva. Nevis tur, kur mēs jūtamies, ka jau esam atraduši, bet tieši tur, kur mūsos ir kaut kas, ko mēs sevī nesam, ko mēs varbūt nespējam adekvāti izteikt vārdos, bet kas zina un meklē kaut ko vairāk, kaut ko dziļāk par to, kas ikdienā notiek. Līdzīgu domu kādā vietā izsaka arī apostols Pāvils. Tā arī sacīdams, ka īstenībā tas ir paša Dieva gars, kas mūsos liek mums uzrunāt Dievu par tēvu un vispār viņu lūgt. Tad, kad mēs vairs nezinām, ko sacīt un kā sacīt, tad pats Dieva gars mūsos runā, Pāvils saka. Un šādā nozīmē
lūkšana patiešām nav tikai cilvēku uzruna Dievam. Tas jau ir pirmais Dieva darbs mūsos. Un ir labi to kādreiz tā mazliet apdomāt. Ir sevišķi tad, kad mēs jūtamies izmisuši un mums ir sajūta, ka mūsu lūkšanas izskan tukšumā un netiek dzirdētas. Bet šovakar es vēlos apstāties vairāk pie vienas vēl citas tēmas, ko arī šis pirmais psalms, kas ir dziesmu grāmatas priekšgalā, acim redzot sava īpašā satura un domas skaidrības dēļ, ko šis pirmais psalms uzsver. Proti, kas tad ir pirmā lūkšana, kas cilvēkam būtu jāsaka? Pati pirmā un šādā nozīmē galvenā lieta, ja tā drīkst teikt, ko mums būtu jāmēģina piedzīvot. Un šis pirmais psalms ļoti skaidri sniedz atbildi. Viņš saka, ka tas lielākais jautājums vienmēr ir par cilvēka spēju un motivāciju nemitīgi no jauna piesātināt vai piepildīt savu dvēseli ar labām, derīgām domām un idejām. Un atkal man jāsaka, mēs visi varam aizdomāties un labi no savas pieredzes pazīt, kā tas ir, ka mūsu dvēseli ir pilna ar mūsu domām, kuras mēs tur maļam un atkārtojam, un bieži vien šīs domas ir visnotaļ tālas no realitātes, un bieži vien tās ir nomācošas un drūmas, bet tās mūs piepilda. Un jo vairāk mēs tās sevī maļam, jo kaut kādā dīvainā nozīmē mēs tām noticam, un beigu beigās vēl vairāk tās pabarojam ar savām sajūtām un emocijām. Kas tavā dvēselē ienāk no malas? Tas ir visa sākums un gals. Mēs esam tas, ko mēs ēdam. Un tas ir sakāms ne tikai par fizisko ķermeni, bet arī par mūsu iekšējo vai garīgo daļu. Un tāpēc šī pirmā lūkšana, kas vecās derības lūkšana grāmatā ir mums dota, ir tieši šādu ilgu pilna par to, cik tas ir svētīgi, ka mums taču ir iespēja vienmēr atcerēties un vienmēr pievērst savas domas, savu uzmanību tam, ko Dievs, šīs pasaules radītājs un cēlonis, mums saka. Tas ir tas, kas mūsu dvēseles paēdina, tāpat kā fiziskais ēdiens paēdina mūsu ķermeni. Jeb kā Jēzus sacīja, cilvēks nedzīvo no maizes vien, bet no katra vārda, kas iziet no Dieva mutes. Nu, it kā jau mēs to zinām atkal. Bet pirmais psalms mūs māca runāt ar Dievu par to, ko mēs jau zinām, tieši tāpēc, lai mēs savā sirdī un savā dzīvē to nostiprināt un piepildīt. Un atkal, tā ir pārdoma vērta tēma par lūkšanas jēgu. Lūkšana nav domāta tam, lai es izlūktos sev kādu laicīgu vai garīgu labumu, bet lūkšana ir domāta, lai īsto labumu piedzīvotu šīs lūkšanas laikā. Tāpēc, ka galvenā atbilde uz mūsu lūkšanām. Ir kā reizi šī Dieva klātbūtnes, sastapšanas un tuvuma pieredze. Dievs ir lūkšanas sākums, un Dievs ir arī pirmā atbilde uz mūsu lūgumiem. Jo lūkšanas īstais mērķis ir vienkārši laiks, vērīgs un uzmanīgs laiks kopā ar to, kas mūsu dvēseles padara gaišas. Un piepildītas. Ja jūs lasat psalmus, jūs pamanīsiet, ka tie satura visnotaļ maz tādu sadzīvisku lūgumu. Toties ļoti labi tie atklāja cilvēka dvēseles pārdzīvojumus un izaicinājumus. Un viens no šādiem izaicinājumiem pavisam noteikti ir mūsu lielā nepastāvība. Kādā brīdī mēs esam runājuši, ka tāpat ir viena no raksturīgām cilvēka kaislībām, ka ja arī mūsu dzīvē kādā brīdī iestājās tāds samērā mierīgs un labs periods,
tad nedomāsim, ka mēs esam tā mūžīgi apmierināti ar tādām lietām. Nē, mums kļūst garlaicīgi. Ātri vien gribas kaut ko mainīt. Un izrādās, ka cilvēkam traucē ne tikai sliktās lietas, kas dzīvē notiek, bet kaut kādā brīdī šķietami sāk traucēt arī labās. Gribās kaut kā, kaut ko svaigu. Un mēs varam viegli saprast, cik liela problēma tā ir attiecībās. Gan ar citiem cilvēkiem, gan arī ar Dievu. Ja kaut kas nav labi, mēs gribam kaut ko mainīt, un tas ir dabiski. Bet ja ir iestājies ilgstoši miera posms, arī rodas visādas idejas. Ko tik visu es tagad nevarētu darīt? Tas nekas, ka pirms mirkļa es vēl ar abām rokām biju pieķēries pie savas salmiņa, lai es varētu tikt izglābts. Tiklīdz manas rokas ir mazliet un kājas uz stabilāka pamata, es esmu gatavs to atlaist vaļā, pieķerties kaut kam citam. Psalma autors ļoti labi zina, kas ir īstenais dzīvības avots. Tās nav tās domas, ko mēs maļam. Tās ir tās domas, kas nāk no šīs pasaules radītāja, mūsu dzīvības avota. Viņš to zina, bet arī jūt, ka nav nemaz tik viegli pie šī avota palikt. Mūsu lielākās grūtības ticības dzīvē nav saistītas ar to, ka Dievs būtu tāls vai nepieejams, bet tās ir saistītas tieši ar mūsu pašu prāta nemitīgo svaidīšanos. No vienas tēmas pie otras, no vienas lietas pie citas. Kā rezultātā mēs gluži vienkārši bieži vien aizmirstam un izlēžam no uzmanības to, kas mums pašiem patiesībā liekas svarīgs un jēdzīgs. Jau atkal es zinu, bet vai tāpēc es spēju pie tā palikt un to īstenot? Šis pirmais psalms tātad saka, vai rāda iemeslu, kādēļ ir vērts palikt pie tā, ko kungs mums pavēl, ko viņš saka, kas ir viņa vārdi. Kāpēc ir vērts kavēties tajā, nevis iet līdz tam, ko vienkārši apkārtējā pasaule mums rāda un piedāvā. Un viņš saka, tas ir tāpēc, ka kunga vārdi nes dzīvību. Kā koks, kura saknēm nekad nepietrūkst valgmes, tāds pats ir cilvēks, kurš nemitīgi paliek pievērsts garīgās dzīvības avotam. Un atkal, es jums atgādināšu, ko mēs saprotam ar šo jēdzienu kungs vai Dievs. Viens veids, kā mēs varam tam mazliet tuvoties, ir sacīt, ka mēs ar šo vārdu apzīmējam šīs pasaules esamības iemeslu un mūsu dzīvības principu. Mēs atzīmējam un apzīmējam to, kas mūsos ir iedvesis dzīvības dvašu, kā Bībeles teksts to skaisti saka. Līdz ar to palikt pie šiem vārdiem nozīmē, ka tu nemitīgi savās domās esi vērīgs un uzmanīgs iepratīšam jautājumam, kas tad patiesībā manā dzīvē notiek. Pie tam ļoti interesanti. Psalms nesaka, ka cilvēkam ir nepieciešams izprast kunga ceļus vai kunga likumus. Viņš runā par to, ka svētīgs ir cilvēks, kurš nemitīgi par šiem Dieva vārdiem un principiem domā. Tepat lietots tāds interesants vārds, kas dudina tos dienām un naktīm. Mūsu jaunā tulkojuma, Bībeles tulkojuma autori šeit ir ļoti rūpīgi piemeklējuši vārdu, nu tādu vārdu, lai nebūtu nevis mazākās asociācijas ar kādu meditācijas formu vai tam līdzīgi. Nu tad mēs dudinam šo vārdu. Bet runa ir tieši par to, ka ir kaut kādi principi, pie kuriem mēs atgriežamies, kurus mēs atkārtojam, jo vecās derības izpratnē lasīt nozīmēja izrunāt skaļi, Un šeit iet runa tieši par tādu savu veidu murmināšanu un atkārtošanu, kur tu cilvēks atgriezies atkal un atkal pie vienas un tās pašas tēmas. Ar to es gribu sacīt, ka tas ir tāds pietiekami tehnisks vārds,
kas nozīmē nevis tik daudz tādu intelektuālu piepūli, bet tieši šo praksi, šo sajūtu, ka mums ir svarīgi palikt mūsu esības centrā. Mums ir svarīgi nemitīgi atgriezties pie tā, kas ir visa pamats. Tad mēs varam dzīvot savas ikdienas dzīves. Ir kādi garīgi impulsi, kas cilvēku pamodina, kas rada šo vēlmi dzīvot. Un psalms saka, svētīgs ir tas cilvēks, kas tam nemitīgi pievērš uzmanību. Mēs varbūt nevaram to ar vārdiem saprast, ar savu intelektu aptvert, bet tik ilgi, kamēr mēs paliekam uz šī pamata, mēs esam spējīgi izturēt, mēs esam spējīgi dzīvot. Tad, ja cilvēks mēģina saprast, kas tad ir kunga ceļa, kurp tad dzīvība, pati šī esība mani vada un tās autors, Pat, ja es nesaprotu to, bet es cīnos ar šo jautājumu, es mēģinu to atbildēt un satvert, ar to vien es mainos un manā dzīvē ienāk pilnīgi jauni mērogi un robežas. Lūk, psalms mums atklāja lūkšanas jēgu. Lūkšana ir mans laiks kopā ar Dievu. Mērtiecīgi. Es savā dzīvē izdalu vienu mirkli, kurā es saprotu, ka tas, ka es šeit esmu un dzīvoju, nav nejauši, nav tāpat vien, bet tas ir liels noslēpums un liels brīnums. Es mācos saprast, ka ir kāds iemesls, kādēļ es esmu. Un man ir svarīgi šo iemeslu notvert, pat ja es nevarētu to noformulēt vārdos. Man ir svarīgi to izjust. Un lūkšanas laikā mērķis ir nevis ļaut manam egoismam izpausties, kur es tagad maksimāli gāri un plaši un skaisti kādam izskaidroju visas savas vēlmes. Bet lūkšanas īstais mērķis ir, ka šajā laikā, ko es esmu veltījis kungam, es mācos uzticēties šim garam, kas visu veido un rada. Tam garam, kas jāpiepilda arī psalmu lūkšanas vārdus, visus bībeles stāstus un līdzības, bet arī visu manu dzīvi un to, kas tajā notiek. Lūkšana tātad ir laiks, kurā es mācos nepazaudēt starp visām daudzajām ārējām lietām, kas manā dzīvē notiek, to lielo plūsmu, kas ir šī Dieva radītā pasaule un dzīve. Un psalms saka, Ja kāds cilvēks nemitīgi nemeklē no jauna šo dziļumu, viņš paliek virspusē. Un virspusē mūsu dzīve izskatās ļoti dažādi atkarībā no tā, kas tajās notiek. Viss izskatās stipri savādāk. Virspusē mūsu iedzimtais egoisms gandrīz vienmēr ņem virsroku. Mēs izvērtējam lietas, mēs sākam meklēt iespējas visu pakārtot savām iegribām, un parasti jau nekas prātīgs nesanāk. Jo, kas virspusē izskatās kā zelts, nevienmēr tāds izrādās ilgtermiņā. Un otrādi. Bet psalms saka, tāpēc es nedrīkstu palikt tikai pie ārējām lietām. Man jāmācās ceļš, kas mani tuvina, avotam. Es mācos uztvert Dievu vārdus kā norādus dzīvības ceļu. Es mācos saprast, ka šis dzīvības princips caurauž visu pasauli. Un mēs varam būt saskaņā ar to, vai mēs arī varam pamanīties dzīvot pretrunā tieši tam, kas mūs īstenībā nes. Un no šīs izvēles, par ko daudz cilvēku pat ikdienā neaizdomājas, no šiem diviem ceļiem, kas likti mūsu priekšā, starp kuriem mēs izvēlamies, ir atkarīgi mūsu dzīves augļi. Un tāpēc psalms saka, mācies izvēlēties dzīvības ceļu. Mācies būt uzmanīgs
pret to, kas tavā dzīvē notiek. Mācies atgādin sev, kas ir svarīgs. Tā nav tikai kāda morāles mācība. Kad te iet runa par Dievu baušļiem, iet runa par šo vārdu Torā, kas nozīmē visus likumus, jā gan, bet arī visas, piemēram, pirmās piecas Mozes grāmatas, kā mēs viņu saucam, visus šos lielos stāstus par to, ko Dievs un kā Dievs ir darbojies. Pabaro savu dvēseli, paēdini viņu ar labu ēdienu. Un tad tu piedzīvosi, ka tā ātrāk spēs sadziedēt savas brūces, līdzīgi kā vesels ķermenis spēj ātrāk sadziedēt savus fiziskos ievainojumus. Tu redzēsi, ka tava dvēsele ātrāk atgūs spēku. Tu redzēsi, ka tā spēs pieaugt savā spēkā, attīstīt pat zināmus garīgus muskuļus, ja tā var sacīt, ar ko turēties pretī dzīves izaicinājumam. Un tas viss ir atkarīgs no tā, ka tu regulāri esi šajā punktā, kur tu skaties uz savu dzīvi kopumā. Mācies sadzirdēt kunga soļus, kunga vārdus, saprast viņa zīmes, to, ko viņš tev saka. Un ja kādreiz tā būtu, ka tev nav motivācijas vispār vairs nekam, tad sāc ar to, ka dudini šos pirmā psalma vārdus. Pastāsti pats savai dvēselē, cik svētīgs tomēr ir šis laiks, kurā tu vari pavadīt šo laiku Dieva klātbūtnē, Dieva gara vadībā, Dieva tuvumā. Jo dīvainā kārtā, bet varbūt tas nav nemaz tik dīvaini, mūsu dvēseles dzird šos vārdus. Tās dziļumos tos satver, un sāk pamazām tiem ticēt. Tāpēc es uzdrošinos sacīt, ka tas, ko mēs daram šeit, piemēram, šajos dievkalpojumos, kur mums ir gan sacītas lūkšanas, gan arī tas laiks, kad mēs varam būt klusumā, kad mēs varam katrs lūkt tā, kā mēs gribam, tā, kā mēs to saprotam. Šis laiks ir īstenībā varbūt pat būtiskāks par tādu tīri intelektuālu ticības saprašanu, jo pat šis laiks, kurā mēs esam pievērsti Dievam, ir īstenā garīgā maltīta. Un tas ir nevis mācītāja vārdu vai gudrības, bet Dieva klātbūtnes dēļ. Mēs nākam, lai paēstu, lai Dieva tuvums un Dieva vārdi iekustinātu mūsu dvēseles un ļautu tām dzīvot. Ja mēs šādi to saprotam, mēs sākam varbūt tiešām sevi apzināties kā svētīgus cilvēkus. Kā arī psalms sacīja. Iedomājieties, pirmais vārds šajā lūkšanu grāmatā ir svētīgs. Svētīgs ir tas cilvēks, kurš neizšķierž savu vērību un uzmanību tikai virspusē, bet kurš mācās ieklausīties un ieskatīties dziļāk. Nevis tas, kurš māk, bet tas, kurš mācās. Jo pati šī mācīšanās mūs veido un formē un dod mums iedvesmu dzīvot. Pamācīsimies mazliet.